Re, viss ēters ir te! Mediķu maldināšana par savu vakcinācijas statusu nonākot slimnīcā var ne tikai sarešķīt Covid ārstēšanu, bet arī būt pacienta dzīvības cenā, tā paša speciālisti. Par iespējamu viltus vakcināciju ārstniecības iestādes policijai līdz šim ir sniegušas vismaz 6 ziņojumus, un daļa no gadījumiem ir saistīta ar pacienta nāvi. Vairāk stāsta Guntis Ščerbinskis. Runājot par blēdīšanos ar vakcināciju, ārste Ludmila Vīksne ir skarba. Tam nav un nevar būt nekāda attaisnojuma. Pinoties melos, COVID-19 pacients muļķo mediķus un tāpēc riskēja saņemt nepiemērotu ārstēšanu, kādēļ var pat iet bojā. Ja viņš ir slimnīcā, tas nozīmē, ka viņš nav vieglā stāvokļa. Viņš mūs informē par to, ka viņš ir vakcinēts, bet mēs saprotam, ka viņam nav antivielu. Mēs varam izdarīt pilnīgi viltus secinājumu, ka viņš ir imūndepresēts pacients, un tāpēc mēs viņam kaut kādus medikamentus nemaz nedodam, kurus mēs būtu devuši, ja mēs zinātu, ka viņš nav vakcinēts. Un tad sanāk tāds kā, nezinu, kaut kāds melnais aplis, ka viņi tā kā nopērk tos sertifikātus, bet tai pašā laikā viņš saslimst, kāds nomirst. Nu, un tad uz kuras sirdsapziņas tas viss paliek. Slimnīcā nepaļaujas tikai uz pacienta uzrādīt COVID-19 vakcinācijas sertifikātu. Apstiprinājums un precīzas ziņas par veikto vakcinācijas kursu tiek iegūtas no Nacionālā veselības dienas datubāzes. Ja arī ar ierakstiem reģistros viss ir kārtībā, bet vakcinācija cilvēkam veikta fiktīvi, blēdību var atklāt slimnīcā veiktās analīzes. Mums ir sistēma, kur mēs ievedot pacienta personas kodu, atveram viņa vakcinācijas statusu un mums tas ir redzams. Un ja viņš ir vakcinēts, tad mēs šo statusu vienkārši izprintējam no datora un ieliekam vēsturē. Un ja viņš ir vakcinēts, tad mēs arī ņemam papildus asinis, izmeklējam antivielas. Nu, tas varbūt vairāk norādīt uz to, vai tas pacients tiešām ir vakcinējies. Vai kā bieži izskan, ka ir nopilcis viltus sertifikātu. Šādu aizdomīgu gadījumu Rēzeknes slimnīcas praksē pagaidām nesot bijis. Cik šādu ziņojumu no pārējām slimnīcām saņemts, policija neatklāja. Aptaujājot 9 lielākās COVID-19 pacientu ārstniecības iestādes, Latvijas televīzija noskaidroja, ka tās likumsargiem uzrādījušas kopumā 6 aizdomīgus vakcinācijas gadījumus. Trauksmi cēlušas abas universitātes klīnikas, kā arī Liepājas slimnīca. Piemēram, Stradiņos vienā no gadījumiem uzmanību pievērsa mirušā pacienta tuvinieki, citā reizē aizdomas radušās pašiem mediķiem. Ziņotāju sarakstā nav Vidzemes un Tukuma slimnīcu, lai gan jau esam informējuši. Izmeklēšanā ir arī tajās mirušu pacientu iespējamā viltus vakcinācija. Šobrīd medicīnas personālam nav laika pārbaudīt vakcinācijas sertifikāta viltojumus, un tā arī nav slimnīcas funkcija, skaidro Daugavpils slimnīcā. Tiklīdz slodze samazinās līdz tādam līmenim, ka mums ir iespēja iesaistīties kāda veida filtrēšanā vai to pārcels uz slimnīcas galveno funkciju, tad mēs pārbaudīsim visus vakcinācijas sertifikātus, salīdzināsim ar analīzēm. Ja ir kaut kādas aizdomas, tomēr ir jāziņo, un tā nedrīkstētu būt, ka paši mediķi pārdot viltus sertifikātus. Pārdot vai paraksta, ka viņi to ir izdarījuši. Nu, tam noteikti nevajadzētu būt. Nu, par tādiem mediķiem es pat vispār es negribu teikt, ko es domāju būtu jādara vēl trakāk. Par imitētu potēšanu, reģistrējot to, kā veiktu vakcināciju, mediķus var saukt pie krimināla atbildības par dokumentu viltošanu un pretiesiska labuma gūšanu. Par to var piespriest līdz pat 3 gadu cietumsodu. Vainīgajam var tik liekt iespēju turpināt arī profesionālo darbību. No 14. novembra krimināla atbildība noteikti arī fiktīvu vakcinācijas sertifikātu ieguvējam. Par to draud līdz pat gadu ilgs cietumsots. Guntis Ščerbinskis, Latvijas televīzija.